Šodien pasaules nieru diena. Daudzi pārsvarā seniori Rīgas Stradiņu universitātē izmanto iespēju šajā dienā veikt bezmaksas veselības pārbaudi, nosakot asinsspiedienu un cukura līmeni asinīs. Tā kā nieru veselība iet roku rokā ar sirds veselību, dažas pārbaudes un analīzes ļauj laikus pamanīt nieru saslimšanu. Un plašākā ir Skinces reportāžā. Gaidot rindā, informatīvajā plakātā cilvēki var izlasīt, ka nieres forma ir līdzīga pupiņai, bet tās izmērs sakrīt ar paša dūres izmēru. Principā, nieres ir organisma asins filtrs un urīna ražotājs. Tieši nierēs tiek aktivizēts D vitamīns, un vēl nieres palīdz veidot sarkanos asins ķermenīšus jeb eritrocītus. Tāpēc nieru veselība ir ļoti svarīga. Šodien mēs pārbaudīsim pacientiem asinsspiedienu, noteiksim glikozes līmeni asinīs, arī pārbaudīsim, cik ātri strādā sirsniņa, vai ir laba saturācija organizma un asinīs. Jā, nu, nenotiek liekas šķidruma izvada, tā lielāks darbs sirdī, un līdz ar to, protams, nu, tā kā sirds ir kā muskulis, un viņš ātrāk, nu, būs grūtāk viņam strādāt. Ir 95, plus ir 91, no 90. Daudzi sanākušie uzsver, ka šī ir laba iespēja gan pārbaudīt veselību, gan saņemt konsultāciju. Un kāpēc gan neizmantot, ja dakteri ir tik labvēlīgi, vai ne? Tas tā ir vislabākais, kas dzīvē var būt. Tā kā esam ļoti pateicīgi par to. Tiešām. Šodien sadzirdēju parādi, jo es domāju, man problēmiņas ir. Es domāju, ka jāatnāk, jāpārbaudi. Varbūt kaut ko savu ģimenes ārsti ir ilgāk, tev uz sitienu. Gribējās parunāt, varbūt, ka kaut ko iesaku un kaut ko var labot savā vecumā vēl. Kaut gan jau gadi ir, bet nu tomēr. Nu kā, nu man nemaz tik daudz gadu nav, tikai 82. Vajadzētu nopļot uz... Vajag sekot līdz veselībai. Pilnīgi par... Kā jūs to darat? Tad reizi gadā nododat tās analīzes un skatāties? Gan arī nē, bet es visu mūžu vingroju. Es vingroju un strādāju, lai neierūsē. Un tas ir, nevajag čīkstēt, bet vajag kaut ko darīt. Pasaules nieru dienā notiek nevien bezmaksas konsultācijas, bet arī semināri ārstiem, kur jau profesionāļiem stāsta par nieru saslimšanām un ārstēšanas iespējām. Latvijā pieejamas arī dažādas nieru aizstājēju terapijas un notiek transplantācijas. Aiki Indzainis Kupču, Latvijas televīzija.